Aizvadītās piekdienas un sestdienas vakarā teātra mājā notika Ausakļa Limbažu teātra pirmizrāde. Pie skatītājiem devās krievu dramaturģes Jekaterina Snaršiluga Koka ēna. Izrādes režisors ir Didzis Jonovs, kurš Limbažu teātrī veidojis jau vairākus nozīmīgus iestudējumus. Arī no krievu valodas šo lugu tulkojis viņš pats. Varētu teikt, ka tā ir gandrīz vai viena aktiera izrāde, jeb monoizrāde, jo trīs lomās – cilvēks istabā, mīļotais cilvēks un nemīlētais cilvēks – iejuties pats režisors Didzis Jonovs. Ar to te jauno projektu uzdodam dažus svarīgus jautājumus skatītājiem. Viens no tiem jautājumiem varētu būt, kā mēs dzīvojam, kā tu konkrēti dzīvo, kas ir tavs dzīves saturs, vai tu vienkārši tikai tā dzīvo vai nodzīvot līdz galam, vai arī tu piepildi kaut kā savu dzīvi. Es domāju, tie ir tie svarīgākie jautājumi, kas man pašam bija svarīgi, jo te nebija tāds klasisks režisors, jo režisors pats neskat pēc uzlīdus skatuves un paņēma spēlēt trīs lomas. Te bija tāds komandas darbs, kur dažbrīd režisoru lomas izpildīja katrs no tās komandas dalībniekiem. Režisors atzīst, ka izrādes panākuma pamatā ir labs komandas darbs. Scenogrāfiju jau ne pirmo reizi Limbažu teātrī veidojis Māris Ābele. Filigrāni ar daudziem aparātiem nācās darboties Jānim Roļskijam, lai īstajā brīdī atskanētu paredzētā mūzika, skaņu efekts vai video projekcija. Man ir prieks, ka man ir tādi, es teicu, pat izcili kompaņoni, kā Māris Ābele, ar ko mēs vispār to ideju izstrādājām. Iestudēšanas process ir apmēram tur 40 mēģinājumi, 2-3 mēneši, bet tās koncepcijas radīšanas laiks jau ir vēl tikpat, jo mēs ļoti daudz esam laiku kopā pavadījuši ar Māri, ar scenogrāfu, jo viens ir iztulkot to darbu, izlasīt, bet otrs ir pavisam izdomāt, kā tas varētu nonākt līdz skatītājiem. Tad, kad cilvēks dara to, kas viņam ir jādara, tad viss izdodās. Viss atnāk pie viņa. Viņam nav tā baigi tur jāmokās, jāpūlās. Man liekas, ka tas ir trāpīts, jo tā mūzika, kas skan izrādē, vienkārši uzkrīt man virsū tagad tāda sniega kupeņa no jumta. Man bija momentā skaidrs, ka viņi ienāks izrādē. Tā, brīnumainas lietas notiek pasaulē. Ar nelielām, bet būtiskām lomām izrādē redzam arī Uģi Zviedri un Jāni Roļskiju. Pats Didzis atzīst, ka šī nav pirmā reize, kad viņam nākas vienam darboties uz skatuves. Nē, Inti Kalniņa man ir visādas pārbaudījumas taisījusi. Teiksim, grūtākā loma Margrētā, Māras Zālītes Margrētā, kur visi pilnmetrāžas lūgi jāiemācās dzejā. Bet šitais arī, jā, tas ir tāds pārbaudījums ritīgs, vai es to varēšu izdarīt. Nē, bet tad ir interesanti. Ja ir interesanti, tad var kaut ko izdarīt. Vai ja tā atstrādāt, nē, tā man nepatīk. Lūgas koka ēnā trešā pirmizrāde notiks piekdien, 21. Janvārī, 2019. Teātra mājā. Ārkārtīgi interesants process, un es ceru, ka arī skatītājiem būs interesanti, pabaudīt rezultātu, tāpēc es aicinu nāciet paskatēties. Protams, es taisu izrādes sev pirmkārt, bet es taisu arī skatītājiem, jo izrādes skatītāji nav nekāda izrāde. Nāciet. Es priecāšos.